Esiet sveicināti klātpastaigas video raidījums pacēlums un šajā reizē viss par un ap kino, jo mana studijas viešņa ir Rīgas starptautiskā kinofestivāla Rīga IV direktore Liena Treimane. Sveicināti, Liena! Sveika, Liena! Liena, tu festivālā vadībā esi jau 6. Gadu, pirms tam tie bija muzikas pasākumi, tas bija kino pagalms, ļoti labi atceros, pati gāju uz turienu un priecājos. Mm-hmm. Kā tu nonāci līdz šim te festivālam? Es nezinu, vai tā bija nejaušība vai likumsakarība, bet cilvēki, kas šo festivālu dibināja un sākumā uzņēmās vadību 2014. Gadā, kad šis festivāls tika izveidots un tas notika ļoti ātrā tempā, jo tas tika saistīts ar Eiropas Kino Akadēmijas balvas pasniegšanas ceremoniju, kas notika Latvijā, Rīgā tajā gadā. Un tad izmantojot šo situāciju, dažādas kino institūcijas un aktīvākie producenti sanāca kopā un nolēma šo festivālu izveidot. Un tad pēc pirmā gada bija tapa skaidrs, ka festivāla veidošanas process un ir sevišķi vadības process ir pilna laika darbs visa gada garumā. Un tad bija jāatrod kāds cilvēks, kas to ir gatavs uzņemties. Un tik uzrunāta es par laimi, es esmu tik priecīga, ka tas notika. Un es ilgi nedomājot piekritu. Un tās 11 dienas šķiet, 11 dienas, ko tu tur veselu gadu ko darīt, jā? Pastāsti, ar ko tad īsti nodarbojas šo te atlikušo laiku šīta pasākuma rīkotāji, bez tā, ka viņi pilnīgi loģiski skatās filmus un atlas, vai ne? Jā, tā, protams, ir lielākā mūsu programmas kuratoru darba daļa, tā filmu skatīšanās. Kas izklausās pēc ārkārtīgi tāda patīkama un izklaidējoša procesa, bet tajā brīdī, kad ir jānoskatās gadu laikā vairāki tūkstoši filmu, tas nemaz nav tik viegli. Un, protams, tā ir liela atbildība pret mūsu skatītāju un pret visu festivāla reputāciju, starptautisko un vietējo. Un mūsu kuratoris normālos apstākļos, kas šogad īsti nenotika, bet normālā situācijā viņas apceļo vairākus starptautiskus festivālus, tātad lielos festivālus, kuros izrāda tās pašas svarīgākās gada filmas. Visu šo pasākumu un tikšanos rezultātā tiek izveidota programma, bet tas notiek sākot no brīža, kad mūsu festivāls ir beidzies, oktobra beigās, līdz nākamā gada jūlijam, augustam. Šī filma atlase aktīvi notiek. Tā ir, protams, viena puse. Un otra puse ir visas tās lietas, kas ir saistītas ar publisko festivālu komunikāciju, ar dizainu, kam mēs piešķiram ārkārtīgi lielu nozīmi. Mūsu festivāls ar to, es gribētu teikt, izceļas reģionā. Mēs tiešām ļoti pievēršam uzmanību tam, kā tas izskatās, kādi ir mūsu komunikācijas materiāli, kādi ir mūsu video materiāli, kā izskatās mūsu mājaslapa, kā izskatās kinoteātris un jebkura norises vieta. Pie tā mēs strādājam un arī pie visiem, protams, tehniskajiem, praktiskajiem festivāla organizēšanas risinājumiem. Jā, tie ir tāds organizatoriskais darbs. Jā. Dita Rietuma izteicās, ka šīs te pandēmijas dēļ tieši šis te starptautisko festivālu šī te sistēma, viņa ir izteikusies, ir satricināta līdz pamatiem, kas tieši saistīts ar tavu tikko pieminēto filmu atlasi. Tas nozīmē, ka festivāla nav. Kā tad tagad tas viss notiek? Ļoti izaicinošs gads. Arī ļoti interesants gads vienlaikus, jo sistēma ir satricināta, viss apstājās, kā jau visās pārējās nozarēs, arī kino nozarē. Viena lieta ir tā, ka pārtrūka filmēšanas procesi, bet mūsu gadījumā festivāli visvairāk ietekmēja tas, ka daudzi lielie festivāli, starptautiskie festivāli visā pasaulē, protams, tika atcelti. Un lielāko ietekmi radīja Kannu kino festivāls, kas nenotika, notika vēlāk tiešsaistē, bet notika tādā ļoti samazinātā formā, tikai nozares profesionāļu un tirgus tā saucamajai sadaļai. Bet visas tās lielās, svarīgās filmas, kuras ir
Nu, Kannu zīmogs, tas ir tas galvenais gada zīmogs, pēc kura tad tālāk visi kauliņi saliekās. Un tad šīs filmas, kas būtu izrādītas Kannu kinofestivālā, bet netika izrādītas, tad tur bija vairāk scenāriju. Viens variants tās filmas tiks pirmizrādīts nākamgad. Daudz ir pārcēluši vienkārši savu pirmizrādu nākamo gadu, kas ir nu, tāds tukšums. Otrs variants viņi gaidīja nākamos festivālus, kas notiks ar Venēciju, kas notiks ar Toronto, kas notiks septembrī. Un mēs līdz ar to bijām tādā absolūti nogaidošā pozīcijā kas, uz lielu daļu programmas, jo mums vajadzēja gaidīt rindā, mums vienkārši vajadzēja sagaidīt brīdi, kad šī filma veidotāja vai izplatītāja nolems, kas ar viņu filmu notiks. Jo, protams, ka pasaules pirmizrādi Rīgas starptautiskajā kinofestivālā, un mēs vēl pagaidām uz to nevaram pretendēt, ja, tādām lielām filmām. Bet tam visam bija arī otra puse, mūsu gadījumā arī labā puse, jo bija tāda filmu kategorija, kuri savukārt mūsu pēkšņi uzskatīja par daudz interesantāku festivālu nekā iepriekš, jo daudz citu Eiropas kinofestivālu durvis bija aizvērušās. Un, jā, tad vismaz ir platforma, vai ne? Jā, mēs kā no vienas puses par dažām filmām cīnījāmies, jeb ļoti, ļoti gaidījām līdz pēdējiem brīdīm, un tad atkal virkne citu filmu pie mums atnāca daudz vieglāk nekā parasti. Principā tas sanāk tā, ka programma būs daudzveidīgāka, jā, un otra lieta, ka ļoti daudz arī pasākumi, kas kādreiz bija klātienē, tagad būs tiešsaistē, kas nozīmē arī pieejam plašākajai auditorijai, vai ne? Jā, tieši tā. Nu, no sākuma mēs ļoti saskumām par to, ka mums nāksies iet tiešsaistē, vismaz daļēji. Un paldies Dievam, ka tikai daļēji, ka mums nav tā kā citiem festivāliem pilnībā jāpārceļās uz tiešsaisti. Par laimi, kinoteātri tomēr var mūs uzņemt, ne visi, bet tie lielākie, ar lielākajām kinozālēm, kuru ietilpība, protams, ir samazinājusies. Un līdz ar to mums ir jāmeklē citi veidi, kā sasniegt savu skatītāju. Un tad mēs esam investējuši gan naudu, gan darbu, gan laiku tajā, lai lielāko daļu programmas parādītu arī tiešsaistē. Un tā ir tāda platforma, kas ir speciāli veidota kinofestivālu seans norisei. Tā nav VOD platforma, kur nopērkot filmu, var viņu noskatīties jebkurā laikā. Viņš jāskatās būs tad, kad viņu rādīs. Tad, kad notiek seans, jā. Arī tiešais seansiem būs sākums un beigas. Un arī tas ir jāplāno un arī tam ir jāpieslēdz konkrētā brīdī. Bet jā, mēs patiesībā, nu, neskatoties uz to, ka mēs joprojām uzskatām, ka kino ir jāskatās uz lielā kino ekrāna primāri, mēs arī par šo risinājumu esam tādi diezgan ieinterģēti un gribam redzēt rezultātu, jo mēs ceram uz to, ka cilvēki ārpus Rīgas, kas parasti līdz Rīgai neatbrauc un uz festivālu neaiziet, šogad to apmeklēs. Kādas tev pašai ir attiecības ar kino? Skaidrs, tu esi šobrīd tajā visā līdz ausīm iekšā, bet tava mamma ir pazīstama aktrise Esmeralda Ērmale. Un nu, man tā šķiet, ka tāda diezgan likumsakarīga tā nonākšana ir tur, kur tu šobrīd esi. Tu jau no bērnības esi vērojusi to visu. Tas ir atstājis to ietekmi, ka tā ir tāda mīļa industrija, šī kino teātra. Ka droši vien tajā ziņā tā ir likumsakarība. Tā varbūt neapzināta. Es neesmu nevienā brīdī mammas mudināta vai kaut kur bērnībā, ja izsapņojos kaut kādu konkrētu sapni saistītu ar kino, bet man kino vienmēr ir bijis blakus, apkārt, tuvu, un tas man vienmēr bijis ļoti svarīgi. Es kino esmu ārkārtīgi aktīvi lietojusi visu savu dzīvi. Ko tu varbūt esi no mammas tādu, es nezinu, aizgūs mācījusies, vērojot viņu, un vai tev, piemēram, tā viņas popularitāte kaut kādā dzīves periodā ir traucējusi vai varbūt palīdzējusi? Man tā viņas popularitāte, nu nav tā, ka man tā ir īpaši traucējusi, bet, protams, man ir bijuši kaut kādi brīži, varbūt agrā jaunībā, īpaši tad, kad tādas lietas mazliet kaitina un kad tev gribas būt pašam un gribas būt pašam svarīgam un nevis automātiski saistītam ar kādu citu. Tad jā, bet tā nē, man ar to nav bijušas tādas liels problēmas. Un tā saistība ar mammu vienmēr ir
nu, tāds drīzāk pozitīvas emocijas izraisījusi cilvēkos. Un tas ir, protams, patīkami. Mm-hmm. Ārpus kino, kas ir tās lietas, kurām tev atrodas laiks? Es domāju, kaut kādi vēl varbūt hobiji, vai tev visu laiku tikai filmas šobrīd jāskatās, vai tu tomēr vēl kaut kam citam arī laikā? Nē, nu, man joprojām, manā dzīvē joprojām ir mūzika, tā kā daudzus iepriekšējos manas profesionālos dzīves gadus, kas bija saistīti ar mūziku un mūzikas pasākumiem, tad tagad mans draugs, mans dzīves biedrs ir mūziķis, un es piedalos procesos, kas ir saistīti ar viņa pasauli, ar ierakstu izdošanu un ar koncertu darbību. Tā kā es esmu tajā iesaistīta, bet tas vairāk ir tādā sirds darba līmenī. Ko, sakot, jāsaka arī, ka kinofestivāls arī ir mans cits darbs, un īstībā tās abas lietas miedarbojas, jo mēs arī piedalāmies viens otru procesos. Arī Artūrs veido mūsu festivālam skaņu cēliņus un vispār visu skaņas noformējumu. Tā kā noteikti tāda sadarbība. Jā, nu kino un mūzika ir, manuprāt, absolūti neatraujamas lietas. Jā. Man patiesībā diezgan grūti skatīties. Ir tad varbūt alternatīvas kino žanrus, kur netiek šī mūzika izmantot. Mm-hmm. Man vajag šīs te sajūtas, un tas pats arī attiecās par modi. Jā. Moda un kino arī ir ārkārtīgi cieši saistīti. Vai tev pašai ir bijis tā, ka tu skatoties kādu filmu, piemēram, nočiep kādu stilu ideju un saprot, o, šis ir mans, to man vajadzētu kaut kur integrēt? Jā, es domāju, ka droši vien, ka tā ir bijis. Man tagad tā grūti konkrēti piemēru iedomāties, nav palicis atmiņā, bet jā, protams, ka tas ekrāns ļoti daudz ko ietekmē, ne tikai kaut kādu ideoloģisko domāšanu reizēm un kaut kādas pārliecības, kuras tiek pēkšņi mazlietiņi izgrūstītas un pārveidotas, ja runa par kaut kādām arī sociāli-politiskām tēmām, kas man ārkārtīgi patīk tas, ka kino to var izdarīt ar cilvēku. Bet jā, protams, arī tādas gluži tādas mazas simpātiskas lietas jau arī no turienes var aizgūt. Jā, jā, ir ceļuši, es domāju, arī kaut kādiem, man liekas, brokastis, Tifānijā, jā. Tā tematiskais vakars ir, man liekas, vispār populārākais, kas vispār ir iedomājums, jā. Jā. Nu, vai arī jābaga arī kofija un cigaretes, kur vienkārši, kas nav tā labākā ieteku, protams. Tev pašai ir kāda filma, pa kuru tu varētu teikt, ka jā, šī filma bija tas kaut kāds, nezinu, pagrieziena punkts, vai šīs filmas dēļ es kaut kādu lēmumu savā dzīvē pieņēmu, kas ir tevi ietekmējuši tavu dzīvi? Mm. Jā, man ir viena tāda filma, kas man iet līdz gadiem, un es nevaru īsti saprast, vai es joprojām domāju, ka šī filma ir ģeniāla, vai vienkārši viņa tā iēdusies manā apziņā, jo es tik ilgi viņu esmu tā mīļojusi, ka es joprojām, tad, kad kāds man uzdod šo jautājumu, es uzreiz saku, ka tā ir Tomas Andersona Magnolija. Nevaru no tās filmas tikt vaļā, ja nemaldos, tā ir 2000. Gada filma, kaut kas ap to laiku. Un tur ir tāds aktieru ansamblis, vienkārši neiedomājam, kolosāls. Un jā, tā filma man ir atstājusi pēdas. Es to ik pa laikam, nu, kaut kur reizi divos gados atkal paskatos. Ir tā, ka skatoties filmu, vēlreiz ierauga kaut kādas citas lietas, kas ir saistītas varbūt ar kaut kādu, nezinu, tur to, ka dzīvē ir mainījušās kaut kas situācijas, un pēkšņi viņi pilnīgi no citas skatu punkta ierauga, vai ne? Jā. Es pilnīgi iesaku skatīties vairāk kārt. Es vispār nevaru iedomāties, kā tas ir, ka cilvēki noskatās filmu, un viņiem viņa ļoti patīk, un tad viņu vairs nekad neredz. Tas ir, manamprātam, neaptveram. Ja man filma ir ļoti, ļoti patikusi, es to noteikti skatos vēl un vēl. Un tās nav tikai divas reizes, tās noteikti ir vairākas reizes. Vienkārši mēģinu kaut kā ar to filmu turpināt, draudzēties. Kas nav vienkārši, ja tu esi ar šo filmu saticies kādā festivālā, un pēc tam tu pie viņas nekādi īsti netiec. Ja? Mm-hmm. Tas,
Tā, protams, arī mēdz būt, un tad tev jāgaida varbūt vairāk gadu. Tu pati redzi visas festivāla filmas, vai iepriekš viņas skaties, vai kaut kāda tev iesaka, ko noskatīties? Kā tev pašai tas notiek? Lielāko daļu es noskatos pirms festivāla, tajos pašos citos festivālos, vai arī jau screener formātā, kas mums tiek kā festivāla veidotājiem. Piešķirti no filmēm. Jebkurā gadījumā tev ir pieejama arī informācija par šīm filmām plašākā formātā. Ja? Jā. Un es domāju, ka tu noteikti arī vari kaut ko rekomendēt, vai tu varētu mums tādu top 3 izlases savējo ieteikt, ko mēs varētu, piemēram, tie, kas varbūt nesako tik ļoti visam, līdz tādu mierīgu sirdi aiziet, paļaujoties uz tavu rekomendāciju. Jā. Labi, es mēģināšu tad tādas 3 filmas izvēlēties, kādas, manuprāt, var, nu, manuprāt, varētu patikt tev, Una. Jā? Lieliski. Jā. Viena, ko es noteikti iesaku noskatīties, ir krievu režisora Ilja Hržanovska filma ar nosaukumu Dauna Taša. Tā ir filma, ko mēs piedāvājam redzēt tikai klātienē, Splendid Palace lielajā zālē. Tur mums nav tiesību un iespēju to rādīt tiešsaistē, tā kā ir ļoti svarīgi ieplānot šo seansu. Un tā ir tādos ļoti unikālos apstākļos tapusi filma. Tā ir viena no 11 filmām šajā projektā, šajā DAU projektā. Filmas veidotāji bija uzbūvējuši veselu, milzīgu filmēšanas paviljonu, kas patiesībā bija milzīga māja, Zinātniskā institūta kopija, kur vairākus gadus dzīvoja cilvēki, neprofesionāli aktieri, kuri tur dzīvoja padomu laika apstākļos ar visiem tā laika rekvizītiem, apģērbu un ēdieniem, un principā no turienes neizgāja, ar apkārtējo pasauli nesazinājās. Tāds tā kā savā ziņā realitātes šovs. Jā, tieši gribēju teikt, jā. Un tas rezultāts ir graujošs, fascinējošs, unikāls manā izpratnē, jo šie neprofesionālie aktieri, tas, kas no viņiem ir dabūts ārā, ir kaut kas perfekts. Ļoti iespaidīga filma. Otra filma, ko es ieteiktu, ir atnākusi pie mums taisnā ceļā no Venecijas kinofestivāla, kur tā tikko tika pirmizrādīta septembrī. Un tā ir itāļu režisora Uberto Pazolini filma ar nosaukumu Nekur īpaši. Galvenajā lomā ir burvīgs aktieris James Nortons un arī kāds pavisam jauns, 4 gadus vecs puika, kas izrādās ir izrādījies arī ļoti talentīgs aktieris, un filma vēsta par to, ka šis jaunais vīrietis, kam ir 35 gadi, un viņam ir diagnosticēta smaga slimība, un principā viņam ir skaidrs, ka viņam ir jāaiziet no šīs dzīves pēc dažiem mēnešiem. Un tā kā viņš viens audzina savu bērnu, jo viņu bērnu māte ir pamatusi neilgi pēc dzemdībām, viņš šīs filmas laikā cenšas atrast savam mazajam bērnam jaunas mājas, jaunu ģimeni. Tēma ir ļoti smaga, ārkārtīgi emocionāla, bet filma ir ļoti, ļoti gaiša. Parasti jau vairāk pieskars tieši mātes un bērna attiecībām, bet šajā gadījumā tas uzsvars ir tieši uz tēvu un uz šo ārkārtīgi sarežģīto situāciju un to, kā viņš mēģina to risināt, neietekmējot šī mazā zēna pašsajūtu un arī nu, psihi. Un trešā ir brazīļu melodrāma patiesībā, kas ir Brazīlijas šī gada pieteikums Oskaram arī. Ārkārtīgi krāšņa, ļoti, ļoti skaista, vizuāli skaista filma, kas stāsta par divu māsu mīlestību un tām īpašajām attiecībām, kas ir starp divām māsām un viņu sarežģīto dzīves ceļu. Un darbība notiek 50. Gadu Rio de Janeiro un visu notikumu tāds fons principā ir tas, kāda
kādā ļoti konservatīvas sabiedrības spiediena situācijā tajā laikā dzīvoja sievietes. Jā, tas būtu mans trešais ieteikums. Paldies, Liene, par šiem ieteikumiem. Plašāku informāciju par kinofilmām un seansiem var iegūt šādā pamatīgā katalogā un te arī mazākā versijā, kas pieejama kā festivāla norises vietās, tā arī kultūras un izklaides centros. Kāds bija sauklis šim festivālam šogad? Šogad mūsu sauklis ir apzinot nezināmo, ko mēs varam attiecināt gan uz visām norisēm, kas notiek šobrīd pasaulē, gan arī uz kinofilmām. Mums nezināmām kinofilmām, kuras mēs ejam festivāla kinozālēs vērot un vienkārši ļauties nezināmajam. Nu, ko apzināsim nezināmo un apmeklēsim šo te kinofestivālu. Paldies, ka skatījāties. Paldies, Liena, ka atnāci. Paldies. Uz tikšanos pēc nedēļas.